Šodien bija iespēja staigāt atšķirīgu apavu pāri Kurpēs, jo Labklājības ministrija kampaņā ar nosaukumu Iekāp otra Kurpēs aicina ikvienu iejusties līdzcilvēku situācijā un izprast atšķirīgo. Šodien vairākās pilsētās Latvijā notiek pasākums ar nosaukumu Dažādo Kurpju dienas, un patiesi mēs šeit sastapām cilvēkus ar Kurpēm nenoviena pāra. Kampaņas mērķis ir aicināt pievērst uzmanību un novirzīt līdzekļus deinstitucionalizācijai, jeb saprotamāk, veidot atbalstu sistēmu, lai mērķa grupas iekļautos sabiedrībā, nevis tiktu izolētas, nodalītas un izvietotas tālu no apdzīvotām vietām. Cenšamies ar viņus nevis taisīt kaut kur, kā senos laikos veidoja ārpus pilsētām, meža maliņā speciālas skolas, speciālus centrus un tā tālāk, bet tā ir mūsu sabiedrības daļa. Mēs visi esam kopā. Ar Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu Latvijā izveidots vairāk nekā 130 pakalpojumu sniegšanas vietas cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, grupu dzīvokļi, specializētas darbnīcas un dienas aprūpes centri. Tas ir veids, kā pieredināt cilvēkus pieņemt citādāko. Ik viens cilvēks Latvijā ir aicināts uzvilkt divas dažādas kurpes, lai tā kā atbalstītu šo akciju, bet šādi pasākumi kā šeit Ventspilī notiek 5 Latvijas reģionos un 5 pilsētās, tātad Ventspils, Liepāja, Jelgava, Ludza un Valmiera. Ar muzikālu priekšnesumu Ventspils pilsētas centrā šorīt priecē bērni no atbalsta centra ģimenēm ar īpašām vajadzībām. Cimdiņš. Gados tev šodien arī kurpes nav no viena pāra, un man ir aizdomas, ka tu mums vari pastāstīt, kā ir iejusties citādās kurpēs. Zini, es priekš sevis šodien atklāju, ka man ir ļoti ērti, ierasti. Cik gadus jau tu nodarbojies ar cilvēkiem, kuriem ir citādāk? Laikam iet jau 3. Gadu desmits. Mums ir svarīgi, ka ir šādi pasākumi, kur mēs varam iznākt un papriecāties kopā ar pārējiem. Ja mēs ejam, piemēram, šodien uz akvaparku visi, mums nāk pretī Ventspilnieks parastais vienalga, kurš uzsmaida, pasaka čau cimdiņu bērnu, nu mūs pazīst. Dažādo kurpju dienu ir veids, kā kampaņas laikā var iepazīties ar dažādiem reāliem stāstiem. Noskanējam QR kodu, atveram adrese un varam izlasīt katru dzīves stāstu. Dalās pieredzē izaugušas jau pieaugušās personas, kuras ir dzīvojušas bērnu namā. Tad ir personas, kurām ir bijušas vardarbības ģimenē. Tad ir arī stāsti, kuriem vecāki ir bijuši slimi un kā viņi ir tikuši ārā un aizgājuši pilnvērtīgā dzīvē. Aizsprieduma noraidoša attieksme lielākā bariera, tāpēc, lai meklētu līdzīgo un izprastu citādākos, varētu vērt interneta vietni ar nosaukumu Cilvēks nevis diagnoze.lv un palasīt Latvijā dzīvojošo stāstus, bet var arī ar pavisam nelielām idejām palīdzēt kādam iekļauties sabiedrībā. Man gribētos pašai tā, skatoties, kas mums ikdienā sociālajā dienestā notiek, gribētos aktivizēt jauniešus, izvilkt viņus ārā no datoriem, no viedierīcēm. Tas, kurš var spēlēt basketbolu, nevienmēr ratiņkrēslā sēžot varēs šo basketbolu spēlēt. Viņi var runāt par basketbolu? Tieši tā, un viņi var fanot kopā par basketbolu, viņi var aiziet satikties ar mūsu basketbolistiem jaunajiem, un tas ir tas, kas viņus vieno. Sabiedrībai jāapzinās, ka katrs cilvēks mūsu valstī ir vērtība, kurš nevis jāpaslēpj tālu prom no citu skatieniem, bet jāuztver kā līdzīgs, palīdzot viņam integrēties starp mums. Tāds ir arī Labklājības ministrijas kampaņas Iekāp otra kurpēs mērķis. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, RTV.